Krustpils novadu dziesmu un deju svētkos pārstāv trīs kolektīvi. Krustpils novada sieviešu koris Luste, Kūku pagasta vidējās paudzes deju kolektīvs Zilānietis un Atašienes pagasta jauniešu deju kolektīvs Zvirbuļi. 1. jūlijā dalībnieki ieradās Rīgā, lai vispirms iekārtotos skolā, kas uz svētku nedēļu kļūs par viņu dzīvesvietu – Rīgas 93. vidusskolā. Pagaidām kolektīvus apmierina dzīvesvietas apstākļi. Katram kolektīvam ir savu klasu, kuras gan vēl nav atbraukts, jo viņiem mēģinājums sāksies tikai ceturtdien. Viņi atbrauks trešdienas vakarā un ir siltas, obligāti siltas telpas, dušas. Protams, cik jaunu skolā tas ir pieejams, bet šobrīd, par cik vēl nav viņa dzīve mēģinājuma, tad tā vēl nevar spēst, bet visas labi ierīcības, visas ļoti skaisti. Šajā skolā dzīvo ne tikai Krustpils novada kolektīvi, bet arī dziedātāji un dejotāji no citiem Jēkabpils apkārtnes novadiem – Salas novada, Viesītes novada, Jēkabpils novada un Aknīstas novada. Krustpils novadu svētkos pārstāv 53 dalībnieki. Līdz šim jau aizvadīts svētku gājiens, kurā Krustpils novads gāja kopā ar Sēlijas kolektīviem uzreiz aiz Jēkabpils pilsētas. Pēc gājiena kolektīvi pulcējās Skonto stadionā, kur varēja izbaudīt svētku dalībniekiem veltītu koncertu. Koncertā bija ļoti jauki mākslinieki, Muktu Pāvels Kalpers, Busulis, Sai Andrējeva, bet viņš tagad momentā nenosaukšu, Jānis Šipkevits juniors, vadīja Astušas Krastiņš ar Ilzi Čuzuvis Krastiņu. Nu, ļoti skaists un tāds sirsnīgs koncerts atklāšanas bija. Visi Krustpils novada kolektīvu pārstāvji jūtas labi un ir gatavi turpmākajām dienām, kuras būs daudz saspringtākas, jo priekšā intensīvi mēģinājumi un koncerti.